Радио Болтком. Утро на Болткоме. Ну что, утро на Болткоме продолжается. Всем доброе утро. Олег Пек, Александр Шунин вместе с вами. Доброе утро. Надеемся, ни у кого голова не болит. А если болит, то не очень сильно. А если болит, то примите таблеточку и пройдет. А бывают случаи сложные, когда не помогает ибуметинка. А когда бывают случаи, когда вот головная боль становится темой шуток постоянных на определенную тему. И тоже, ну, раньше это было, мне кажется, такой болезнью аристократов. То есть вот барышни, которые всегда жаловались на головную боль. Ах, боже мой, у меня опять болит голова, какой ужас. То есть там вот, ну, это вот над этим подшучивали, подсмеивались, считалось, что это вот какая-то такая аристократическая диковинка, вот, ну, у каких-нибудь там кухарок, там, у женщин, там, которые занимаются обслугой, никогда голова не болит, а голова вот может болеть только у людей, освобожденных от физического труда. У бездельников. Ну, да. Получается, у бездельников. И все это позерство. Но все, конечно же, сложнее, и даже, ну, вот я стал обращать внимание, в кругу моих знакомых, друзей все чаще звучит термин, слово, название мигрень, какая-то проблема становится. И что происходит с нами, поговорим с руководителем Латвийского общества пациентов с головной болью Лигой Алберлини. Лига, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Да, и мы с Лигой договорились, что в любой момент Лига переходит на латышский язык, ну, потому что всем удобнее, подумаешь. А насколько действительно распространена вот эта проблема сильных головных затяжных болей, так называемой мигрени, от чего она зависит? Латвия ар мигрену слимо андрис катрис десмитайс иедзивотайс проценту изтексме 11,4%. Un slimība ir izplatīta darbspējīgo iedzīvotāju vidū. Tātad slimo lielākoties tie, kuri katru dienu iet uz darbu. Un tad, kad ir šīs migrēnas lēkmes, tad darbā pastrādāt nevar. Darba atdeve ir samazināta par 50 līdz 90%. Un šajos mirkļos, kad ir migrēna, cilvēks ir darba nespējīgs. Viņam ir jādodās uz māju un jāizguļ šīs migrēnas lēkmes. Но от чего зависит вот эта головная боль? Является ли это каким-то врожденным пороком, или это результат переутомления, может быть, неправильного питания или каких-то еще других факторов? Там реакция, скажем, на стресс. Faktoru ir ļoti daudz, katram šis faktors ir savādāks, un arī šī diagnoze ir tāda viltīga, un katram viņa izpaužās savādāk. Jau visi jūsu nosauktie faktori ir ietekmējoši, kādēļ cilvēkam var sākties šī te migrēna, un var būt gan iedzimtība, var būt šie faktori, kas ir ikdienā ietekmējoši, tas pats nosauktais stress, vai kādi konkrēti pārtikas produkti, vai kāds dzēriens, kurš ir lietots, vai manā gadījumā visbiežāk migrēnas lēkmi sākas tad, kad es esmu par maz gulējusi. Tātad arī miegs ir ļoti svarīgs faktors, kustības pietiekamas, ūdens dzeršana, šķidrums organismā. Un tā kā ir dažādi šie faktori, vai tā saucamie trigeri no kuriem sākas migrēna, tāpat ir arī izpausmes ļoti dažādas. Ir cilvēki, kuriem migrēna ir bez tā saucamās auras, un aura ir nepatīkami papildus pavadošie faktori, kad cilvēkam pasliktinās redze, gar acīm sāk ņirbēt dažādas zigzagu līnijas, vai krāsaina parādās bilde, tad varbūt mēle notirpusi, ir grūti runāt, vai rokas ir notirpušas. Ir ļoti bieži slikta dūša. Katram šīs izpausmes ir savādākas, un sāpes pastiprinās pie fiziskas slodzes, ja, piemēram, jākāp pa kāpnēm, tad kāpjot pa kāpnēm sāpes būs neizturamas. Un sāpes var būt skalā no 1 līdz 10, 8 līdz 10. Kā ļoti, ļoti spēcīgas sāpes. У нас между тем 67212-93-9, можно звонить, и есть звонок. Здравствуйте, доброе утро. Доброе утро. Доброе.
Скажите, пожалуйста, а мигрень передается по наследству? Потому что я, когда познакомилась с женщиной, очень благополучная семья. То есть стрессов никаких. У нее была мигрень, и у ее сына тогда 10 лет было, и у ее сына очень сильная тоже была мигрень. Он даже больше маялся, чем мама. А мне помогает темная комната, свежий воздух и полная тишина. Спасибо за ответ. Спасибо. Jā, un kā stāsta klausītājs, visa tā ir patiesība, un migrēna patiešām iedzimst. Un varbūt tā, ka ir mātei migrēna, un tad pāriet uz meitu vai uz dēlu. Varbūt tā, ka ir vecmāmiņai, un tad attiecīgi būs mazmeitei. Tā notiek, un migrēna ir izplatīta arī bērnu un pusaudžu vidū, tikai šeit ir lielāka problēma migrēnas diagnozes uzstādīšana. Patiesībā migrēnas diagnozes uzstādīšana problēma ir arī pieaugušo cilvēku vidū, jo šo te diagnozi ir salīdzinoši grūti, te pašā laikā viegli uzstādīt, bet ir jāatrod savus speciālistus, un Latvijā šobrīd ir ļoti labi speciālisti, neirologi, algologi, kuri ir specializējušies migrēnas slimības ārstēšanā, un es aicinu arī visus iedzīvotājus, klausītājus vērsties pie ārsta, jo mums ļoti bieži ir mīti par to, ka galva sāp, un ko es tur iešu pie ārsta, jo tāpat jau nepalīdzēs un turpinās sāpēt. Nē, ir medicīna attīstījusies un gājus uz priekšu, un tas vairs nav tā kā pirms 20 gadiem. Arī man pašai migrēna ir vairāk nekā 20 gadi, un man šis ceļš līdz diagnozei bija ļoti garš. Pie diagnozes tiku pēc 12 gadiem. Neviens nevarēja uzstādīt, bet mūsdienās šo diagnozi uzstāda ātri, bieži vien pat sarunas laikā, kur jau nosauc šos izstāsta pacients, kā viņš jūtās un tiek līdz diagnozei. Savukārt bērniem pusaudžiem es arī aicinu vecākiem pievērst uzmanību un ieklausīties, ja bērns vai pusaudzis stāsta, ka viņam sāp galva, jo arī šeit var būt par iemeslu migrēna. Un nosauktie, klausītāji nosauktie faktori, ka tumša istaba un svaigs gaiss palīdz, jā. Un šeit tad mēs varam runāt vēl par to, ko jūs teicāt jau sākumā, ka mīti, ka tikai aristokrāti slimo. Nē, šī slimība tātad skar jebkuru. Un slimība ir arī atbilstoša un pienācīga ārstēšana. Gan ir profilaktiskie medikamenti, ko hroniskajām formām var lietot, bet šis viss ir jāsaskaņo ar ārstu. Кстати, переходя к способам лечения, что чаще всего помогает и возможно ли в принципе излечиться от мигрени? Или она на всю жизнь, раз уж пришла? Jā, pilnībā izārstēties no migrēnas nevarēs. Ar migrēnu var sadzīvot, iemācīties sadzīvot, ka šīs te migrēnas lēkmes kļūst retākas. Ir mums arī pacienti, kuriem ir veiksmīgi izdevies uz pietiekam ilgu laiku atbrīvoties no šīm te migrēnām, vai ir pacients, kuram migrēna ir vienu reizi gadā, arī tā mēdz būt. Par ārstēšanu runājot, tad ļoti daudz tiek lietoti, nepamatoti lietoti pretsāpju medikamenti, un no pretsāpju medikamentu pārmērības lietošanas mēs varam iedzīvoties cita veida galvas sāpēs. Arī šis ir vēl viens faktors, kādēļ es aicinu vērsties pie ārsta neirologa un atrast sev vispiemērotāko medikamentu. Un tad ir specifiskie medikamenti, tā saucamie triptāni, kuri palīdz tieši pie migrēnas lēkmes. Tad, kad ir migrēna, tad parastās pretsāpju tabletes nepalīdzēs un palīdz šie te specifiskie medikamenti. Runājot par medikamentiem, medikamenti migrēnai ir ļoti dārgi. Specifiskie medikamenti viena tablete izmaksā vidēji 6 eiro. Un šī ir vēl milzīga problēma Latvijā, ka cilvēki nevar nopirkt šos atbilstošos medikamentus, un līdz ar to arī ārstniecība notiek nepareizi. Un Latvijas galvasā pacientu biedrība šī gada pavasarī uzsāka iniciatīvu manabalss.lv par migrēnas diagnozes iekļaušanu kompensējamo medikamentu sarakstā. Un mums ir ļoti labi panākumi, paldies visiem, kuri atbalstīja šo iniciatīvu,
ir savākt vairāk nekā 10 000 iedzīvotāju parakstu, un šī iniciatīva ir iesniegta Saeimā. Un Saeimā ir sava kārtība. Iniciatīva ir ļoti veiksmīgi izgājusi divus etapus Saeimas balsošanā, kur ir abās reizēs vienbalsīgi par šīs iniciatīvas tālāku virzīšanu. Un tagad mēs gaidām, kad šo jautājumu skatīs Saeimas sociālo un darba lietu komisijā, kur tiks meklēts risinājums, kā iekļaut šo diagnozi kompensējamo medikamentu diagnožu sarakstā. Un tad attiecīgi nākamais jau būs medikamenti. Скажите, пожалуйста, нет ли еще одной проблемы в том, что, может быть, работодатели не всегда идут навстречу, поскольку, ну, не столь явно выраженные, когда, ну, человек заболел, понятно, у него, садится голос, он там начинает говорить в нос, и работодатель понимает, да, вот, ну, он заболел, у него простуда, нужно дать ему выходной, чтобы он не заразил других, просто отлежался, а когда человек просто говорит, что у меня болит голова, для многих это может звучать как симуляция, просто лень, нежелание работать, или, ну, просто вот, господи, у всех болит голова, почему я тебе должен идти навстречу? Вот нет ли со стороны работодателей какого-то предубеждения против именно вот этого заболевания? Jā, ir viss tas, ko jūs stāstat, ir patiesība, un ļoti bieži mēs arī pacientu vidū saskaramies ar to, ka darba devēji ir nesaprotoši, un migrēnas pacienti jau tā dzīvo pietiekami lielā stresā no tā, ka domājot, kad sāksies šī nākamā migrēnas lēkme un kad praktiski tā ikdiena tiks apstādināta. Un bieži vien arī baidās darba vietā atklāti stāstīt par šo diagnozi, tādēļ arī mēs no biedrības puses veicam šo izglītojošo darbu un par šo diagnozi runājam, izglītojam sabiedrību ar vien vairāk. Un šādā veidā es aicinu arī darba devējus tomēr būt atbalstošiem un saprotošiem, jo migrēna ir nopietna neiroloģiska saslimšana, un tās nav kaprīzes vai mānīšanās, ka sāp galva un negribētu kaut ko darīt. Jā, katram sāp galva kādu reizi, bet ir ļoti liela atšķirība starp parastajām galvas sāpēm, kuras var rasties citreiz no pārpūles vai saspringtas dienas, bet migrēna izpaužās pavisam savādāk, un migrēna ir arī trešais iemesls darba nespējas gadījumiem pasaulē, ka slimība ir ļoti nopietna, un par to ir jārunā un jāstāsta, un arī šajās darba vietās tomēr uzdrošināties, iet un teikt, jo tā mēs ieguvēji būsim visi, un tad šo cilvēku palaižot uz vienu dienu mājās, iegūms būs daudz lielāks, jo cilvēkam radīsies drošības sajūta, ka viņš tiek saprasts un viņš var atklāti runāt par savu slimību. Есть какие-то всеобщие рекомендации, которые, как правило, помогают всем? Ну, опять же, тишина, покой, свежий воздух. Kā jau teicu, sākas ar katram viņa savādāk un arī tas, kas palīdz, katram būs savs. Bet, protams, izplatītākie ir tātad miegs pietiekams, ūdens daudzums pietiekamā daudzumā dzeram ūdeni, ejam svaigā gaisā kustības, un kustības atbilstošas katram pēc savām spējām. Jo varbūt arī tā, ka man pašai ir lielāka fiziskā slodze, piemēram, aizejot uz sporta nodarbību. Viss ir ļoti labi, patīkamas sajūtas, un pēc 3 stundām milzīga migrēnas lēkme. Nu, tā tad kaut kā ir bijis par daudz. Tādēļ ir ļoti svarīgi ieklausīties savā ķermenī un eksperimentēt, mēģināt. Tikai šādā veidā mēs varam atrast to, kas palīdzēs. Лига, скажите, может быть, несколько слов вот об этом онлайн-форуме, который вот еще сегодня продолжается. Вот какие-то есть уже, может быть, у вас впечатления, насколько он привлек какое большое количество людей, насколько люди интересовались этим мероприятием, и, может быть, что сегодня будет на этом онлайн-форуме?
Jā, šajā nedēļā mums Latvijā notiek pirmais migrēnas fórums, kurš norisinās tiešsaistē Latvijas galvassāpju pacientu biedrības Facebook lapā. Un trīs dienas tad ir jau bijis šis fórums. Fórumā piedalījās nozares vadošie speciālisti ārsti, kuri runāja par to, kā diagnozi uzstādīt migrēnai, kā ārstēt migrēnu, tika skatīti jautājumi arī no citajiem aspektiem, jo bija pieaicināts fizioterapeits, uztura speciālists, par hormoniem tika runāts, jo bieži vien migrēna, nu kā mēs zinām, skar lielākoties sievietes, un šeit tā tad ir hormonālā ietekme. Un fóruma ieraksti ir pieejami biedrības Facebook mājaslapā, tā kā arī cilvēkiem nebija iespēja tiešsaistē vērot, tad ir iespēja skatīties tagad, un šodien tātad ir vēl pēdējā diena fórumam, bet šodien fórumā viesosies Lietuvas un Igaunijas pacientu biedrības pārstāvi, ar kuriem mēs pārunāsim, kāda ir bijusi viņu valstīs pieredze, tiekot līdz kompensējumiem medikamentiem, jo no Baltijas valstīm Latvija ir vienīgā, kurā nav kompensējamo medikamentu diagnozē migrēna. Un tad mūsu kaimiņu valstu kolēģi dalīsies ar savu pieredzi, kāds viņiem ir bijis šis ceļš, līdz viņi tika līdz kompensācijai. Un katru dienu ir arī pieredzes stāsti, kur kāds no pacientiem dalās ar savu pieredzi migrēnai, kā ir sadzīvot, kas ir palīdzējis. Un tas arī ir tas, kas iedrošina pārējos runāt un stāstīt par šo diagnozi. Un pēc tam mums ir plānots, ka ieraksti būs pieejami arī biedrības YouTube kanālā, bet tur ir jāapstrādā vēl materiāls. Хорошо. Спасибо за рассказ. Мы благодарим руководителя Латвийского общества пациентов с головной болью Лигу Алверлиню за вот эту беседу, посвященную мигрени, и за основные рекомендации, которые она дала, это движение, воздух и достаточное количество питьевой воды, но все в меру, и случаи индивидуальные, и, опять же, Лига предупреждает о том, что стесняться и бояться своего тела глупо, и нужно вовремя говорить и работодателю о своих проблемах со здоровьем, и, конечно же, обращаться к врачам. Лига, еще раз огромное спасибо, всего вам доброго и здоровья. Хорошего дня. До свидания.